Labdien! Pagājušajā gadā mēs atzīmējot centra 35 gadu jubileju aicinājām sievietes pieteikties bezmaksas krūts rekonstrukcijas operāciju. Mums par pārsteigumu pieteicās 108 sievietes. Mikroķirurģijas centra ārsti nokonsultēja visas pacientes, kuras pieteicās bezmaksas vizītē. Mēs jūtamies pagodināti, ka sievietes nekautrējās dalīties ar saviem dzīves stāstiem. Jūsu dzīves stāsts atklāja skaudro patiesību, kā ir dzīvot pēc krūts amputācijas. Mūsu kolēģi kolektīvs nolēma palīdzēt vairākām sievietēm, nekā bija plānots atgriezties pilnvērtīgā dzīvē. Kopā mēs veicām krūts rekonstrukciju 7 sievietēm no dažādām Latvijas pilsētām. Man prieks, ka visām operētajām sievietēm ārsteišana noritēja bez sarežģījumiem un tika sasniegts lielisks rezultāts, jo sievietēm, kurām tas bija nepieciešams, tika koriģēta arī veselās krūts forma simetrijas iegūšanai, kā tas notiek visā civilizētajā pasaulē. Mums bija pacienti, kuriem mēs veicām krūts rekonstrukciju, izmantojot implantu un tauku injekcijas un otras krūts korekciju. Tāpat bija pacienti, kurai veikta krūts rekonstrukcija ar implantu un audu lēveri. Vēl vairākām sievietēm mēs veicām krūts rekonstrukciju, pārstādot audus no vēdera priekšējās sienas, kā rezultātā sievietes ne tikai tika atjaunotas abas krūts, bet veikta arī abdomina plastika un iegūst skaists gluts vēders. Kādai pacientē tika izveidot krūts no augšstila baudiem un veselās krūts formas korekcija, veicot tauku injekcijas. Protams, prieks par pacientu, kurai tika veikta abu krūšu rekonstrukcija, pārstādot audus no dibena. Šīs labdarības kampaņas laikā mēs saņēmām tik daudz pozitīvu emociju un gandarījumu. Tiešām, labi darbi iedvesmo. Mūsu labdarības akcija radīja plašu sabiedrības rezonanci, un līdzdalības platformā manabalss.lv tika izveidot iniciatīva par valsts finansētām rekonstrukcijas operācijām krūts vēža pacientēm. Kopumā nobalsoja 12757 pilsoņi, kā rezultātā iniciatīva tika iesniegta Saeimā. Es gribu pateikt paldies visām drosmīgajām sievietēm, kuras atsaucās mūsu aicinājumu piedalīties akcijā. Es gribu pateikt milzīgi paldies saviem kolēģiem, Haraldam Adovičam, Andai Gailai, Gundaram Krauklim, Mārim Krūmiņam, Pēterim Laucim, Ervīnam Labrinovičam, Martai Taurītei, Nonnai Tomiševai un Jānim Zariņam, kuri veltīja savu brīvo laiku un piedalījās akcijā. Paldies Anestezologu komandai, paldies intensīvās terapijas vienībai, mūsu mīļajām medicīnas un operāciju māsiņām, māsu palīgiem, visiem, kas piedalījās sieviešu šo medicīniskai aprūpē. Paldies politikas pārstāvniecības dāmām, kuras pašas pieteicās piegādāt implants bez maksas. Īpaši paldies gribu pateikt mūsu ofisa meitenēm, kuras paveica milzīgu darbu, lai nodrošinātu raitu akcijas norisi šajos ļoti sarežģītajos COVID-19 pandēmijas laikos. Es ļoti ceru, ka šāda veida labdarības akcijas Latvijā vairs nebūs nepieciešamas, un sievietes varēs saņemt pilnvērtīgu krūts vēža ārstēšanu pilnā apjomā. Beidzot tiks atjaunota valsts apmaksāta krūts rekonstrukcijas programma, un sievietes varēs atkal veikt krūts rekonstrukciju, izmantojot vispiemērotāko rekonstrukcijas metodi. Es ticu, kopā mēs varam paveikt vairāk.